Re, viss ēters ir te! Godātie 14. Saeimas deputāti, dāmas un kungi, sveicu jūs 4 gadu darba cēliena 1. dienā. Jūs sākat savu darbu krīžu laikā. Krievijas iebrukums Ukrainā ir lielākais drošības apdraudējums Eiropā kopš 2. pasaules kara. Energoresursu cenu kāpums ir skāris katru Latvijas ģimeni. Covid-pandēmija šķiet nedaudz atkāpusies, tomēr nebeigusies. Pasaules ekonomika strauji palēninās. Inflācija, it sevišķi Latvijā, ir 10 gadēs augstākā. Un nešaubos, ka jums nāksies dzēst nevienu krīzes ugunsgrēku. Tomēr vienlaikus krīzes pārvarēšanas laikam ir jābūt reformu laikam. Latvija atpaliek. Atpaliek Eiropā un atpaliek no mūsu Baltijas kaimiņiem. 14. Saeimai tādēļ jābūt Saeimai reformētājai. Valdībai ir jābūt reformu valdībai. Jums jāaptur Latvijas ilgstošā atpakaļslīdēšana, kas ir sākusies jau iepriekšējās Saeimās, ne tikai 13., bet iepriekšējās. Un pēc 4 gadiem Latvijai ir jābūt drošākai, konkurētspējīgākai un labāk pārvaldītai. Jums tagad priekšā būs daudz darāma veselības politikā, sociālajā politikā, kultūras politikā un citās svarīgās jomās. Bet šodien es nerunāšu par katru no šajās jomās darāmo. Es šoreiz pievērsīšos tikai 3 Latvijas valstī strateģiski svarīgākajām jomām – izglītībai, ekonomikai un drošībai. Un tad noslēgumā mūsu pašreizējai politiskajai situācijai kopumā. Godātie deputāti, pirmā joma ir mūsu cilvēki un izglītoti cilvēki. Cilvēki, kuri ir konkurētspējīgi pasaulē un kuri izjūt savu piederību Latvijai, latviešu valodai un latviešu kultūrai. Jo tikai latviskums padara mūsu valsti vienreizēju pasaules valstu vidū. Palīdzēt veidoties šādam cilvēkam ir visas Latvijas izglītības sistēmas uzdevums, sākot ar bērnu dārzu, skolu, augstskolu un beidzot ar vēl radāmo mūža izglītības sistēmu. Jau 30 gadus izglītība un zinātne kā prioritāte pārceļo no vienām partiju priekšvēlēšanu programmām uz nākamajām, bet vezums uz priekšu kust grīļīgi un lēni. Un jums, dārgie deputāti, tagad ir iespēja padarīt šo saukli par realitāti, vienreiz ķeroties šim jautājumam klāt pa īstām. Gadiem tiek runāts par skolu tīkla sakārtošanu. OECD izglītības reitingos mēs esam tā pa vidu, tālu atpaliekot no Igaunijas, kas ir pasaules līderu vidū. No 2025. gada visiem bērniem jāmācās vienotā skolā valsts valodā. Šis lēmums pēc 30 gadus ilgas un gļēvas izvairīšanās beidzot ir pieņemts, un es domāju, ka vēsturnieki, atskatoties uz 13. Saeimas darbu, noteikti teiks, ka no ilgtspējības viedokļa šis bija svarīgākais 13. Saeimas lēmums. Taču mums trūkst latviešu valodas skolotāju, tāpat trūkst STEM priekšmetu skolotāju, tas ir dabzinātni priekšmetu skolotāju. Un šeit nepieciešama ātra valsts iesaistīšanās, skaidri kritēriju un termiņu skolu tīklu sakārtošanai, īpašs atbalsts studentiem tajās disciplīnās, kurās trūkst skolotāji, piemaksas skolotājiem tajās jomās, kuri apdraudēta kvalitatīva izglītība. Un tas ir sevišķi attiecās uz latviešu valodas skolotājiem un skolotājiem dabzinātni priekšmetos. Jau zināmu laiku darbojas kompetencijas balstītā izglītības sistēma. Un tagad ir pienācis laiks izvērtēt līdzšinējo pieredzi. Uzskatu, ka katram jaunam cilvēkam, kas beidzis Latvijas vidusskolu, ir jābūt, obligāti jābūt pamatzināšanām gan kādā no eksaktajiem priekšmetiem, gan Latvijas un pasaules vēsturē un pilsoniskajās prasmēs. Tāpat ir jānodrošina, ka kā otro svešu valodu pēc angļu valodas bērni apgūst kādu no Eiropas Savienības valodām. Līdz šim parasti otrā svešu valoda pēc angļu valodas ir krievu valoda. Taču mūsu piederības telpa ir Eiropa un nevis Krievija. Par to jāgādāja nākamam izglītības ministram. Latvijas ilgtspējīga attīstība
var balstīties vienīgi zinātnē, pētniecībā, tehnoloģijā, inovācijās un attiecīgā kvalitatīvā augstākā izglītībā. Kolēģi, mums nav citu resursu, kā tikai izglītoti cilvēki. Un nav pareizs apgalvojums, ka valsts konkurētspējīgu zinātni un izglītību var atļauties pēdiņās tikai tad, kad ir sasniegts zināms labklājības līmenis. Bet tieši otrādi, zinātne un izglītība ir pamats visas valsts labklājībai. Taču skats uz šo jomu sagādā gaužu vilšanos. Pat labāk Latvija veltīja zinātnē un pētniecībai 0,7% no iekšzemes koprodukta, kamēr Eiropas vidējais rādītājs ir 2,2%, tātad tikai viena trešā daļa, kolēģi. Tādēļ ir jāparedz, ka nākamajos 4 gados zinātnes un pētniecības finansējums palielinās līdz 1,5% no mūsu iekšzemes koprodukta. Pa to laiku, protams, arī Eiropas Savienības vidējais rādītājs būs jau pieaudzis līdz 3%. Un mēs pēc 4 gadiem, ja tas tiktu īstenots, būtu sasnieguši tikai pusi no Eiropas vidējā, nevis no tām valstīm, kas Eiropā priekšgalā. Jūs redzat to atpalicību, kur mēs pat labāk atrodamies. Bet tomēr šī puse no Eiropas vidējā jau būs labāka nekā pašreizējā tikai trešdaļa. Taču galvenais ir jābūt koncepcijai, kas atspoguļojas valdības deklarācijā, kas konkrēti tiks darīts, lai nākamajos 4 gados panāktu būtisku izglītības un zinātnes sektora izrāvienu. Es apzināti sāku ar izglītības un zinātnes inovāciju un tehnoloģiju jomu, vienkārši tādēļ, ka tā ir tā joma, kas varētu vienīgā nodrošināt Latvijas izrāvienu, Latvijas ilgspējīgu attīstību. Pie izglītības zinātnes tehnoloģijas jomas pieder arī digitalizācija. Tā ir pieejama liela Eiropas līdzekļa, ko mēs līdz šim nespējam pilnvērtīgi izmantot. Mums ir atsevišķi izcili jauni uzņēmumi, kuru programmas un produkti tiek izplatīti visā pasaulē. Taču kopumā sabiedrības digitālās prasmes ir zem Eiropas Savienības vidējās. Tās ir steidzami jātīst. Arī beidzot jāievieš programma dators katram skolēnam. Valsts pārvalde no vienas puses ir diezgan labi digitalizēta, taču tā nav sasaistīta vienotā digitālā sistēmā. Digitālais dizains, kolēģi, nav estētikas jautājums, bet gan pieejamības jautājums, un parasti tas ir vājš. Līdz ar to netiek izmantota pilns potenciāls, ko varētu dot valsts pārvaldes digitalizācija. Un vienlaikus atgādināšu, ka digitalizācija nedrīkst kļūt par fetišu vai naudas apguves avotu. Digitalizācija ir jāved katrā konkrētā gadījumā pie reāliem uzlabojumiem un līdzekļu ietaupījumiem. Un tas ir sevišķi attiecās uz valsts pārvaldi. Tur, kur reāla komunikācija starp cilvēkiem tiek aizstāta ar automatizētu atbildi vai lēmumu pieņemšanu, cilvēks nedrīkst tik atstāt strupceļā, kur viņš ar savu jautājumu vairs netiek tālāk, netiek pie rezultātu. Un tas, dārgie deputāti, ir tiesisks valsts un līdz ar to satversmes jautājums. Digitālais dizains zināmos aspektos ir satversmes jautājums. Tāpat digitalizācija nedrīkst novest pie privātuma vēl tālākas erozijas. Tā nedrīkst novest pie vēl intensīvākas cilvēku digitālās novērošanas un kontrolas. Šīs blaknes pasaulē jau tiek diskutētas. Un tieši Latvija, kā viena no pirmajām valstīm, kura ir ar zināmu apziņu digitālajā jomā, varētu attīstīt tādu inteliģentas digitalizācijas politiku, kas no vienas puses atbrīvo visu ar digitalizāciju saistīto uzlabojumu potenciālu, bet no otras puses pasargā cilvēku, viņa privātumu, viņa brīvību un nepakļauj viņa domāšanu un rīcību automātisku programmu un manipulāciju diktātam. Šāds varētu būt ambiciozs Latvijas inteliģentās digitalizācijas politikas uzstādījums. Un tādēļ ir skaidrs, ka jaunajā valdībā, tāpat kā praktiski visur Eiropā, ir jābūt par digitalizācijas politiku atbildīgām valdības loceklim, kas šādu politiku izstrādātu un ieviestu. Otrā stratēģiskā joma ir ekonomika. Šeit galvenie uzdevumi ir skaidri. Un nākamajai koalīcijai ir tikai jāvienojas, kā tos vislabāk īstenot. Pirmais aktuālais uzdevums, protams, ir enerģijas nodrošinājums. Šeit iepriekšējā valdībai, pašlaik vēl darbojošā valdība, ir jau daudz darījusi.
Bet šīs ziemas izaicinājums ir vēl tikai priekšā. Gan tas, kā fiziski nodrošināt nepieciešamo gāzes daudzumu, gan tas, kā palīdzēt mājsaimniecībām, uzņēmumiem un publiskajām institūcijām tik galā ar augstajām enerģijas cenām. Ļoti iespējams, ka šeit būs vēl nepieciešama papildus resursi, bet ļoti labi tas, ka jau sistēma ir izstrādāta šādai palīdzībai. Enerģijas nodrošinājums un neatkarība ir skatāma kopsakarā ar pārēju uz atjaunīgajiem energoresursiem. Un šaubos, vai mums ir mazāk vēja un saules kā kaimiņu valstīs. Tomēr interesanti, ka jau tagad Igaunijā iegūst 3 reizes vairāk un Lietuvā 7 reizes vairāk enerģijas no vēja, kur ir starpība. Ar tādu pašu lēnīgumu, kā līdz šim, mēs nesasniegsim 2030. Gadam noteiktos mērķus un proti 50% atjaunīgās enerģijas gala patēriņā. Un tādēļ gribu uzsvērt, kolēģi, ka Eiropas zaļā kursa mērķis ir gan samazināt līdzšinējās ekonomikas postošo ietekmi uz klimatu un vidi, gan transformēt ekonomiku, kurai nākotnē ir jābalstās uz tīrām vai tīrākām tehnoloģijām un uz izglītotiem cilvēkiem, pa ko es jau runāju. Tas ir nepieciešams, lai paaugstinātu eiropiešu labklājību, bet tas ir nepieciešams arī tādēļ, lai stiprinātu Eiropas autonomiju, Eiropas suverenitāti, kā daži runā, pasaulē ir sevišķi neatkarību no autoritāriem konkurentiem un autoritāriem varas centriem. Šai zaļajai transformācijai Eiropas Savienība ir atvēlējusi lielus līdzekļus. Zaļais kurs, kolēģi, ir Latvijas interesēs. Tas piedāvā pietiekoši daudz iespējas to pielāgot mūsu specifiskajai situācijai un mūsu Latvijas vajadzībām. Mūsu vitālās intereses ir nevis līdz pēdējām izmisīgi pretoties šai transformācijai, bet tieši otrādi būt tās priekšgalā. Priekšgalā Eiropai, jo pat labam visi apmēram līdzīgās starta pozīcijās. Un mēs varam būt priekšgalā, ja mēs to gribam un spējam. Un spējam to mērķi pārvērst konkrētā politikā. Tikai tādā veidā mēs iegūsim mūsu ekonomikai nepieciešamo pātrinājumu. Un tādēļ būtu tikai saprātīgi, ka šo pirmā svarīgam līmeņa politika būtu koncentrēta atsevišķā ministrijā, kurā vienkopus tiktu apvienota pat labam par dažādām ministrijām izmētātās pārvaldes struktūru vienības, kas nodarbojas ar šiem jautājumiem. Un tas, protams, kolēģi, un te nedrīkst būt kaut kāda pārpratuma, nedrīkst, vai tas nenozīmē valsts kopējā ierēģņu skaita palielināšanu, kas mums ir ap 4000, bet gan izpildvaras pārstruktūrēšanu tādā veidā, ka tā var mērķtiecīgāk un efektīvāk veikt savus uzdevumus. Mums ir vajadzīga skaidra, konceptuāla enerģētikas, vides un klimata politika zaļā kursa ietvaros, kam jābūt nākamās valdības prioritātei. Tāpat arī darba spēka, prasmju paaugstināšanas un pārkvalifikācijas joma ir vāji pārvaldīta. Es jau vēlreiz runāju par cilvēkiem, izglītotiem cilvēkiem, kā pamatu mūsu ekonomikai un valsts ilgtspējai. Mums nav koordinācijas starp valsts attīstības plāniem un darbaspēka politiku. Nav politiskas atbildības par gala rezultātu. Latvijai nepieciešami darbinieki digitālai, inovatīvai, zaļai ekonomikai. Un tas nav labklājības, bet gan ekonomikas politikas uzdevums. Ar to cieši saistīts arī jautājums par demogrāfiju, ģimenes un bērnu politiku. Mēs nevaram turpmāk no šī jautājuma izvairīties. Es arī uzskatu, ka imigrācija no trešajām valstīm nav risinājums. Tā būtu pieļaujama tikai, lai atsevišķos gadījumos piesaistītu augsti kvalificētus darbiniekus, piemēram, zinātniekus, inženierus. Jo mūsu ekonomikai jābalstās uz mūsu pašu cilvēkiem. Taču vienlaicīgi ir vairāk jāveicina latviešu remigrācija, atpakaļ atgriešanās Latvijā. Tādēļ jaunajā valdībā ir nepieciešama konceptuāla, vienota, integrēta demogrāfijas, ģimenes un bērnu politika un par to atbildīgs konkrēts valdības loceklis. Un tagad, kolēģi, pie trešā jautājuma, tātad drošība. Mūsu valsts drošībai ir jābalstās 3 pīlāros.
Pirmkārt, tā ir drošība pret ārējiem apdraudējumiem, otrkārt, iekšējā drošība un treškārt, civilā aizsardzība. Atbildes uz Krievijas imperialistisko karu pret Ukrainu ir jauna NATO drošības stratēģija, kas tika pieņemta šī gada jūnijā Madridē. Sadarbībā ar Kanādu NATO spēka Latvijā palielināsies līdz daudznacionālas brigādes līmenim. Mūsu nacionālie bruņotie spēki kopš 2014. Gada ir nostiprināti priekšzīmīgi. Varu apliecināt, ka NATO līmenī mūsu karavīru kvalifikācija tiek vērtēta ļoti augstu. Un tagad mums ir jādara atlikusī darba daļa. Nepieciešams palielināt mūsu nacionālā bruņotā spēku kaujas spējas. Tāpēc es aicinu Saeimu ātri pieņemt valsts aizsardzības dienesta likumu, lai pirmais iesaukums varētu īstenoties jau nākamajā vasarā. Mūsu ārējā drošība, kolēģi, ir atkarīga no Latvijas iesaistes NATO un Eiropas Savienībā. Un tādēļ ir svarīga Latvijas ārpolitiskā ietekme Eiropā un pasaulē. Un pateicoties arī Latvijas mērķtiecīgajai ārpolitikai, kopš kara sākuma Eiropas politikas gravitācijas centrs ir pārvirzījies uz Baltijas un Polijas pusi. Un šī iegūtā ietekme tagad ir jānostiprina. 2025. Gadā Latvija kandidē uz vietu apvienotā nāciju drošības padomē. Par mums ir jānobalso 129 no 193 ANO dalību valstīm. Un par to ir jācīnās, par to jāstrādā tagad nākamos divus gadus, lai mēs dabūtu šīs divas trešdaļas no pasaules valstu balsīm, no kurām ievērojama daļa vispār nezin par tādu Latviju. Šeit ir ārpolitikai milzīgs uzdevums, un tas ir tādēļ nepieciešams arī diplomātiskā dienesta kapacitātes stiprināšana. Arī jaunās valdības locekļiem un Saeimas deputātiem būs jābūt spējīgiem sakarīgi argumentēt starptautiskos un Eiropas fórumos, sakarīgi klāstīt Latvijas viedokli tā, ka otra puse saprot tā, lai mūsu ietekme palielinātos un nevis ar mazjēdzīgiem izteicieniem samazinātos. Un provinciālisms, dārgie kolēģi, šeit var būt bīstams arī mūsu drošībai. Mūsu aizsardzība pret ārējiem apdraudējumiem ir labā līmenī, atkārtoju un uzsver to. Tas ir rezultāts konsekventai politikai, vismaz kopš 2014. Gada, un atbilstošam finansējumam. Taču Latvijas drošība sākas jau pie valsts robežas. Bet valsts robeža joprojām nav atbilstoši nostiprināta. Policijā trūks 4. Daļa darbinieku, infrastruktūra ir nolaista, visiem iekšlietu dienestiem trūkst modernu aprīkojumu, atalgojums ir neadekvāts, izglītība ir atpalikusi. Un tādēļ situācijai ir kardināli jāmainās, jo ja šis otrais pīlārs nefunkcionēs, tad arī visa drošība nebūs nodrošināta. Tādēļ nākamajai valdībai jāsagatavo skaidra programma ar mērķi, ka iekšējās drošības dienesti nākamajos gados sasniegs tādu pašu līmeni, kā mūsu nacionālie bruņotie spēki. Ir nepieciešama ceļakārte, pie kā varētu pieturēties katru gadu, skatīties, ko mēs esam panākuši un kad jāiet uz priekšu, lai sasniegtu šādu augstu līmeni, kādu ir sasnieguši mūsu bruņotie spēki. Un iespējams, ka toreiz, 2014. Gadā, arī viens otrs teica, nē, nu tas nav iespējams. Tas ir iespējams, un tas pats ir jādara arī attiecībā uz iekšlietu sistēmu, uz iekšlietu dienestu. Tādēļ es aicinu arī sagatavot pašā sākumā jau šādu ceļakārti. Pavisam aizmirsts ir Latvijas drošības trešais pīlārs, tā ir civilā aizsardzība. Līdz šim neviens to neuzskatīja par kaut ko aktuālu, kam būtu jāpievērš uzmanība. Tiesa mums pastāv sistēma, kurā daudzi piedalās, bet nav skaidras atbildības. Un to ir labi redzējām jau Covid laikā. Sistēma nevar būt efektīva bez centrālas koordinācijas. Un tādēļ es aicinu izveidot stabilu un pastāvīgu institucionālu ietvaru, kas nodrošinātu vienotu valsts līmeņu koordināciju katastrofai krīžu pārvaldīšanā, iesaistot, protams, pašvaldības un iedzīvotājus. Un šādam krīžu vadības centram ir jāatrodas ministra prezidenta vai cita ministra kabineta locekļa, atbildīga ministra kabineta locekļa pakļautībā. Kolēģi, un tagad par aktuālo politisko situāciju. Divas trešdaļas no jums ir ievēlēta pirmo reizi.
Arī 13. Saeimā divas trešdaļas deputāti bija ievēlēti pirmajā reizē. Un šāda deputāta vētīšana mums ir sava veida tradīcija. Tādēļ varam droši pieņemt, ka arī nākamajā 15. Saeimā divas trešdaļas būs jauni deputāti, kas nomainīs jūs. Un to ir labi sev atgādināt. Es jums tagad to atgādinu. Un to ir labi sev atgādināt. Kādēļ? To ir labi sev atgādināt tādēļ, lai liktu jums šos dotos 4 gadus. 4 gadus strādāt koncentrēti un atbildīgi. Lai paveiktu kaut ko tādu, par ko 2026. Gadā šīs Saeimas pēdējā sēdē jūs varētu sev un sabiedrībai teikt, mēs esam paveikuši kaut ko tādu, kas valstī ir nācis pa labu. Pat labi izskatās, ka koalīcija veidos 3 frakcijas – Jaunā vienotība, Apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība. Starp šiem 3 frakcijām ir pietiekoši daudz kopēju programmas elementu, lai, ja ir laba griba, izveidotu stabilu koalīciju, kas darbotos 4 gadus. Ar šādu uzdevumu esmu lūdzis Krišānu Kariņu veikt konsultācijas par nākamās valdības izveidi. Un šī izveide vai šīs izveides process notiek 4 soļos. Pirmais solis ir sadarbības memorands, kurā būtu iezīmēta koalīcijas politikas galvenie virzieni. Pat labāk sarunas par to vēl turpinās, taču ļoti iespējams, ka šāds memorands varētu tikt parakstīts nākamajās dienās. Jo ir pietiekoši daudz jomas vai uzskati, kas pārklājās, un tie ir vienkārši jānoformulē kopējā programmā vai kopējā bāzē, kas būtu programmatiskais pamats nākamajai koalīcijai. Loģiski, pēc tam otrais solis ir vienošanās par valdības struktūru. Šeit es nedaudz pakavēšos tuvāk. Uzskatu, ka līdzšinējā sklerotiskā valdības struktūra, es nebaidos to saukt šo 100 gadus veco struktūru par sklerotisku, kur katra ministrija izolēti, kā viduslaiku feodāls lēnis īsteno savu politiku. Neskatoties, ko citas ministrijas dara, un bez attiecīgas koordinācijas, ka šī politika vai šī struktūra ir jāreformē. Tas ir nepieciešams tādēļ, jo pirmkārt blakus klasiskajām politikas jomām, un klasiskās politikas jomas ir, piemēram, ārlietas, tieslietas, aizsardzība, veselība un citas. Mēs visi zinām, ka šādas politikas jomas pastāv. Bet ir radušās jaunas politikas jomas, kas ir modernai Eiropas valstī raksturīgas. Un līdzšinējā struktūra nenosedz šīs jomas. Un kamēr citas valsts šo politiku veido, mēs viņu nespējam adekvāti, mētiecīgi koncentrēt, veidot šīs jaunās politikas. Esmu vairākus no tām jau nosaucis. Otrakārt, hroniski nedarbojas modernai sabiedrībai raksturīgās pārnozāru politikas. Tipiska pārnozāru politika ir digitalizācijas politika. Tas, ka ministrijas ar digitalizāciju čabinās katra par sevi, nozīmē gan līdzekļu pārtēriņu, gan gala rezultātā, tieši tas garantē mūsu valsts digitālo atpalicību. Un treškārt, jāņem arī vērā, ka šādas jomas nav uz visiem laikiem iekaltas akmenī. Es teicu, ir klasiskās jomas, kas darbojās jebkurā valstī, jebkurā laikā. Piemēram, es saku tieslietas ne tāpēc, ka man tā joma ir īpaši tuva, bet tādēļ, ka vēsture rāda, ka tieslietas ir nepieciešamas katrai valstī, ārlietas, aizsardzība un tā tālāk. Bet citas jomas var mainīties. Tas var mainīties atkarībā no politikas situācijas, no reālās situācijas pasaulē, sabiedrībā, Latvijā. Piemēram, jaunā enerģētikas politika, kas līdz šim bija departamenta līmenī, un viens departaments veidoja enerģētikas politiku. Tā ir jābūt valdības absolūti pirmajai prioritātei. Tas tātad mainās gan no, teiksim, pasaules situācijas, reālās situācijas, gan arī no valdības prioritātei. Ja būtu izveidota cita koalīcija, iespējams, ka tur būtu arī citas prioritātes, nevis iespējams, bet noteikti būtu citas prioritātes, kam būtu jāatspoguļojas arī attiecīgā valdības struktūrā. Tā kā valdības struktūra modernā parlamentārā demokrātijā ir jābūt
Šādai struktūrai jābūt fleksiblai, jābūt elastīgai, piemērojoties gan vajadzībām, gan valdības prioritātēm. Un tādēļ šeit ir arī vēl viens moments, ir nepieciešams atšķirt pirmā līmeņa politikas, es jau minēju klasiskās politikas, no otrā līmeņa politikām, kas arī svarīgas, bet ne tik svarīgas, lai tām būtu atsevišķa ministrija, bet tas tomēr ir jāpārvalda, un kurām ir jābūt pārstāvētām valdībā ar attiecīgu politisku amatpersonu. Un tas ir atkarīgs no, atkal no valdības politiskā uzstādījuma valdības prioritātiem. Un es gribu tikai atgādināt, ka pirmskara Latvijas valdības sastādītāji bija gudrāki par pašreizējiem līdzšinējiem, es gribēju teikt. Jo arī pirmskara Latvijā bija pirmā un otrā līmeņa ministru kabineta locekļi. Un jau pirmajā valdībā, 1918. Gada 18. Novembrī, bija ministri, skaidrs visiem zināms, bet varbūt kāds ir ievērojis, bija arī ministra biedri. Piemēram, iekšlietu ministram bija divi ministra biedri, kas katrs bija atbildīgs par savu jomu lielajā iekšlietu ministra portfelī. Apsardzības ministram Zālītim arī bija biedrs, tāpat arī tieslietu ministram bija biedrs Strautnieks. Tā kā arī jau toreiz, kā sakot, uzskatīja, kad ir vajadzīga pirmā un otrā līmeņa politikas tik nosakts. Un es domāju, ka tagad veidojot jauno koalīciju un jauno valdības struktūru, arī šis apstākls ir jau jāņem vērā. Starp citu, ministra biedri bija ne tikai demokrātiskajā periodā, bet ja kādam tas patīk, tas bija arī autoritārajā periodā. Piemēram, Alfrēds Bērziņš bija iekšlietu ministra biedrs, vēlāk tika paaugstināts par sabiedrisko lietu ministru autoritārajā laikmetā. Bet mēs runājam par demokrātisko laikmetu. Tā kā tā ir, tas pieder pie normālas izpratnes, kā darbojas valdība. Un arguments, ka pašreizies modelis jau ilgi ir bijis, vairs nevelk, kolēģi. Tieši tas, ka tā tas ilgi jau ir bijis, ir problēmas cēlonis. Un tādēļ mums nav nekāda iemesla turpināt šīs valdības struktūrālās maspēju pārnest arī uz jauno valdību. Jo es uzsveru vēlreiz, ka šai koalīcijai un šai valdībai ir jāpanāk izrāviens, ko jūs pēdējā Saeimas sēdē 2026. Gadā varētu sevi labu sirdsapziņu teikt. Jā, mēs esam to sasnieguši. Un tagad, kolēģi, tas bija pa trešo soli ceļā uz valdību. Un tagad nāk ceturtais, pēdējais un grūtākais solis. Un tas ir valdības deklarācijas sastādīšana. Valdības deklarācijā ir jābūt visām politikas jomām nosaktām. Es runāju šeit par tām svarīgākajām, bet te jābūt visām sociālajai politikai, veselības politikai un visām kultūras politikai. Tur ir jābūt katram ir uzrakstīts vai noteikts vai jābūt vienošanās par konkrētajiem soļiem, jo valdības deklarācija satura konkrētos soļus, kas tiks darīts šīs valdības laikā. Iespējams, to var arī diferencēt laikā, pirmajā, otrajā, trešajā gadā, vai nediferencēt, bet ir jābūt skaidrs, ko šī valdība ir darīt. Un tikai tad darbs pie valdības deklarācijas parādīs, vai vispār šī koalīcija var sākt darbu, vai to ir pietiekoši daudz vienošanās par to, ko darīs jaunā valdība. Un es vēlreiz atkārtoju to, ko es teicu vakar, ka nevar būt tā, ka vispirms ministrs iesēžās krēslā un tad sāk domāt, ko darīt. Nē, otrādi. Vispirms ir jāzina, ko šis ministrs darīs, un tikai tad viņš var iesēsties krēslā. Un tādēļ pie šīs valdības deklarācijas ir pamatīgi jāstrādā, un tad atklāsies, vai šī koalīcija vispār var sākt darbu, vai tā būs mazspējīga un drīz izgāzīsies, vai arī šī koalīcija būs solīda un izturīga, tāda, kas spēs izvadīt Latviju cauri vētrainajiem ūdeņiem nākamajos 4 gados. Un tikai tad, kad es gūšu pamatotu pārliecību, ka iespējamā koalīcija tiek galā ar savu pirmo lielo darbu uzdevumu, konkrētas, saturiski jēdzīgas valdības deklarācijas sagatavošanas, es aicināšu ministru prezidentu kandidātu sastādīt jauno valdību, un pēc tam jūs, dārgie deputāti, varēsiet lemt par uzticību tai. Godātie deputāti, es novēlu koalīcijai, nākamajai koalīcijai,
darboties kā komandai, bez iekšējām greizsirdībām un bez savstarpējas bakstīšanās. Vienmēr apzinoties, ka jūs darbosieties kopīgu mēķu labā, par kuriem jūs vienosieties, un ka jūs visi sabiedrības priekšā būsiet kolektīvi atbildīgi par rezultātu. Jūs nevarēsiet izcelties uz jūsu kolēģu rēķina. Jūs būsiet kolektīvi atbildīgi un vēlētājs jūs vērtēs kolektīvi. Es novēlu opozīcijai darboties konstruktīvi, bez demagoģijas un bez populisma, kas ved uz nekurieni. Un es aicinu koalīciju ieklausīties un ņemt vērā konstruktīvus opozīcijas priekšlikumus. Es aicinu jūs visus kopā nākamajos 4 gados pēc labākās sirdsapziņas pildīt satversmē ierakstīto valsts uzdevumu. Kādēļ pastāv mūsu Latvijas valsts? Un tas ir garantēt latviešu nācijas, tās valodas un kultūras pastāvēšanu cauri gadsimtiem, nodrošināt Latvijas tautas un ikviena cilvēka brīvību un sekmēt labklājību. Paldies par uzmanību!